Galvenais, lai cilvēks ir vesels, fiziski attīstīts un apmierināts ar sevi, ar savu ķermeni, ar savu vietu dzīve. Tāpēc sāciet vingrot un turpiniet to darīt katru rītu. Latvijas Olimpiskā komiteja aicina nāc un vingrot sāc 30. septembrī 10. no rīta Latvijas Olimpiskajā dienā. Vingrojumu kompleksu atradīs arī olimpiadi.lv ģenerālsponsori, OKT un Latvijas valsts meža sponsori, Latvijas gāze, Latvijas dzelzceļš un Svedbank.